Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Jāņa Rozes apgādā izdotā grāmata Es un tu no galvas līdz papēžiem ir izglītojoša, izzinoša, jautrām nodarbēm pilna grāmata vecākiem un bērniem. Tajā interaktīvā veidā stāsta par cilvēka ķermeņa uzbūvi, saprotami un uzskatāmi atbild uz jautājumiem. Par cilvēka matiem, zobiem, sirdi, elpošanu, ādu, kauliem un muskuļiem. Grāmatā saistoši aprakstīts arī tas, kā mēs sajūtam ēdiena garšu, kā sadzīst rētas, kas notiek ar apēsto ēdienu un no kurienes rodas bērni. Visas šīs norises bērniem skaidro meitenīte Koko un mazie pētnieki, kas apceļo cilvēka ķermeni pa ārieni un iekšpusē. Grāmatā ir iekļautas vairākas galda atmiņas, taustes un garšas spēles, kā arī praktisku eksperimentu apraksti un pat cepumu vīriņa recepte. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās.